Turpinājums otrai daļai. Es zinu, ka sievietes un vēl sliktākos scenārijos atjauno attiecības ar saviem partneriem, izmantojot sava doma spēka darbības. Svarīgi saprast, ka mēs piesaistam absolūti visu, labo un slikto savā dzīvē. Un ja tu esi piesaistījusi šķiršanos, tas nozīmē, ka tu patstāvīgi domāji par to, uztraucies, bailes par attiecību beigām, un tas nozīmē, ka tu vari mainīt visu pretēji un atjaunot savas attiecības, izmantojot jau pareizas domas. Vai esi pamanījusi, ka cilvēki tev raksta vai zvana, kad tu to vismazāk gaidi? Tas nozīmē, ka ja tu sēdēsi un gaidīsi zvanu katru stundu, pārbaudīsi telefonu, var paiet dienas vai nedēļas vai pat mēneši, neviens nezvanīs. Tev vajag atlaist un pārstāt domāt, nodarboties ar savām lietām. Un lūk, tu saņem gaidīto zvanu vai īziņu, uz ko vajag vērst savu uzmanību. Atslēgvārds šeit ir gribēt. Gribēt nozīmē, ka man tā nav. Lieta tāda, ka visums dot to, kas jau ir, dubultojot to. Tāpēc, ja tev kaut kā nav, dominējošā, tā ir tavā apziņā, uz ko tu vairāk fokusējies, kāds būs rezultāts. Tieši to arī vēl vairāk piesaisti. Ja tu vēl vairāk izjūti vajadzību attiecībās, izseko, gaidi, gribi un ceri, tad tas nozīmē, ka tu parādi, ka tev tā nav. Tad tu automātiski piesaisti neesamību, tā paša zvana vai īziņas. Neesamību, ideālu attiecību un mīļotais cilvēks vienkārši pie tevis neatgriežas, bet varbūt jau atrod citu. Ja tu vēlies mainīt šo procesu un darīt tieši pretēji, tev jāizlīdzina savas domas attiecībā par noteiktu personu un arī ar faktu, ka viņš tevi ir pametis, ignorē, bloķē, nezvana, nepiezvanīs, netaisnīgi rīkojās attiecībā pret tevi. Tev jāmaina savs iekšējais stāvoklis un jāmaina tā enerģija, ko tu izstaro pasaulē. Tieši tā tas strādā. Visi mēs enerģētiski ar frekvenci esam saistīti ar bezgalīgu potenciālu lauku. Kad tu izstaro mīlestību, laimi, prieku un dzīves pārpilnību, tu sāc pieskarties enerģētiskai frekvencei. Kā tas izpaužas fiziskā pasaulē? Vīrietis sāk domāt par tevi, skumt pēc tevis, viņam rodas vēlme būt kopā ar tevi. Pat ja burtiski nesen viņš teica, ka nemīl tevi un vairs negrib dzirdēt par tevi neko. Tātad, kad tu radi mīlestības enerģiju sevī un izstaro, mainās enerģētiskā frekvence, kura ir pretēja tai, kur neesamība, trūkums, tur, kur tu cieti. Jo patiesībā gribēt pēc būtības, tā ir vajadzība. Atceries vienreiz un uz visiem laikiem, ka tavs iekšējais stāvoklis nosaka to, ko tu piesaistīsi savā dzīvē, un tas darbojas vienmēr. Cilvēki kļūst bagāti, jo viņi domā, ka ir jau bagāti. Meitenēm, pie kurām atgriežas viņu vīrieši, neatrodas vajadzības stāvoklī. Viņas atrodas stāvoklī mīlestības, laimes un pašpietiekamības. Ja tu vēlies, lai tavs mīļotais cilvēks pats pie tevis atnāktu un lūgtu atjaunot attiecības, tev jāieiet pārpilnības, mīlestības, laimes, dzīves apmierinātības un prieka stāvoklī. Tas ir visefektīvākais veids. Varu teikt, ka pat tas ir pats vienīgais veids, kā atgriezt vīrieti atpakaļ. Vēlies uzzināt vairāk? Aizpildi reģistrācijas anketu uz bezmaksas webināru Laimīgas attiecības, pateicoties domu spēka praktikām. Pārēj uz profila augšgalu, vai arī viņš būs norādīts šis links aprakstā. Bet mēs turpinam. Lielākai daļu sievietēm viss notiek otrādi. Taisnība? Viņas patstāvīgi domā par to, ka viņām trūkst mīlestības, nepietiek rūpju, mīļuma, sapratnes. Viņš mani nemīl, viņš mani pameta, viņš izvairās no manis, es tāda nelaimīga, par ko man tas viss? Padalies komentāros, vai tev tas bija tikai godīgi. Un šajā stāvoklī vēl vairāk piesaistīsi to savā dzīvē, ko patiesībā izjūti. Šajā gadījumā tu mentālā līmenī neesi pievilcīga, un vīrietis neapzināti to nolasīs un turpinās izvairīties no tevis. Kas ir svarīgi? Ja vienreiz pārī tev bija spēcīgas jūtas, tās var atjaunot un kļūt vēl stiprākas, bet priekš tā
Tev jākontrolē savas domas un iekšējais stāvoklis. Un patstāvīgi jājūt mīlestība, bagātība, pārpilnība. Ja tu pievērsīsies šai noteiktai enerģētiskai frekvencei un izstaros to pasaulē, tu piesaistīsi cilvēkus. Kā magnēts, un vīrietis atgriezīsies. Vīrietim patīk just to, ko viņš jūt blakus tev, un to, kādas domas viņu pavada saistībā par tevi. Viņam pazūd negatīvas domas par tevi vai jūsu attiecībām, un viņš atkal vēlas redzēt tevi, runāt ar tevi, atjaunot attiecības. Kāpēc tas tā notiek? Tāpēc, ka, kad tu mainies iekšēji, piepildies ar mīlestību un pārpilnību iekšēji, tu automātiski sāci uzskatīt par vērtīgu un cienīgu sievieti, kura ir pelnījusi brīnišķīgas un mīlestības pilnas attiecības. Tu jūties cienīga, lai tev pievērstu uzmanību, rūpētos par tevi, veltītu laiku, dāvinātu dāvanas, mīlētu tevi, vēlētos pavadīt dzīvi kopā ar tevi. Jo vairāk tu jutīsies vērtīga, jo vairāk tu sevi uzskatīsi par vērtīgu, un jo vairāk cilvēki tevi redzēs tādu. Tieši tā arī strādā likums. Stāvoklis sekošanas attālina tevi no mērķa, bet stāvoklis mīlestības un pārpilnības pietuvina tavam mērķim. Tagad no manis pāris rekomendācijas, kuras paaugstinās savu sievišķīgo magnētismu un uzturēt to pašu mīlestības un bagātības stāvokli. Pirmais. Esi absolūti pārliecināta tajā, ka vēlamais jau ir tev. Esi absolūti pārliecināta, ka viņš vēlas būt ar tevi. Esi pārliecināta, ka tu esi labākais kandidāts. Pārliecināta, ka jūs abi esat jau enerģētiski savienoti un jau ir ideālas attiecības vienam ar otru. Otrais. Atkārto šādu afirmāciju katru dienu. Viss labais ienāk manā dzīvē, jo esmu piepildīta ar mīlestību un laimi. Starp citu, iesaku tev to uzrakstīt komentārā un regulāri to atkārtot. Trešais. Vizualizē laiku, ko pavadat kopā ar savu vīrieti. Piemēram, skatoties filmu, vakariņojot restorānā, gatavojot kopā, pastaigājoties pa pilsētu. 5 minūtes dienā ir pietiekami, lai vizualizētu un justu, ka tev ir mīļais cilvēks. Šis padoms ir ļoti noderīgs, tāpēc lūdzu noklišķini uz pogu patīk un pārsūti to savai draudzenei, kam tagad tas ir ļoti nepieciešams. Vēl vairāk informācijas un praktiku ir bezmaksas webinārā Laimīgas attiecības. Aizpildi anketu un noskaties. Novēlu visām mīlestību stipru.